Re, viss ēters ir te! Topošie un jaunie uzņēmēji šodien varēs piedalīties atbalsta gada tirgu biznesa aizsācējiem. Gada tirgu rīko valstī piedrošā attīstības finanšu institūcija Altum, un par to vairāk pastāstīs Altum valdes priekšsēdētājs Reinis Bērziņš. Labrīt! Labrīt! Sāksim gan ar citu tematu, bet arī saistītu ar investīcijām un attīstību. Ļoti pretrunīgi tiek vērtēta Latvijas iesaiste vērienīgajā Juncker investīciju plānā un tā izmantošanā. Nu, šobrīd izskan, ka lētie aizdevumi, ko piedāvā šis plāns, varētu tikt ņemti Ķekavas apvedumā. Ceļam vēl kādai lielai konferenču zālē, bet principā vai šo aktivitāti var raksturot kā pietiekam aktīvu? Jā, nu Juncker plāna aktivitātes vajadzētu sadalīt divās daļās. Tas, ko jūs jau minējāt, ir, un kur mēs tiešām gaidām, ka aktivitātes būs tikai vairāk, ir lielie projekti. Lielie projekti virs 50 miljoniem eiro, kur īstenībā uzņēmējs pa taisno dodas uz EIB un prezentē savu projektu. Un, protams, ka šim projektam ir jābūt balstītam uz biznesa plānu. Šī nauda, kā jūs arī pareizi minējāt, ir aizņemta nauda, un tas ir varbūt arī tas, ko sākumā, manuprāt, ne līdz galam visi aizdomājās, ka tie nebūs tādi grāni, kurus vienkārši dos uz tādiem vienkāršotiem pamatiem. Šeit ir jābūt precīzam biznesa plānam, ļoti rūpīgi EIB speciālisti arī pēc mūsu rīcība esošās informācijas šos projekts izskata, un šī nauda ir jāmāk parādīt, kā viņa tiek atpelnīta. Otra lieta, varbūt, ko var runāt arī par Juncker plānu, kur Altum ir gana aktīvs, tas ir atsevišķi projekti, kur mēs piesaistam EIF naudu un tautsaimniecībai dodam labumu, paplašinot mūsu pakalpojumus. Nu, piemēram, mēs piesakamies uz pretgarantijām, tas mums ļaus sniegt vairāk mūsu pakalpojumu, proti garantijas, veidojam jauns pakalpojums kā portfeļu garantijas un piesaistam naudu vēl specifiskos veidos, tur mezenīna aizdevuma un citi. Kopā tas, ko mēs piesakamies uz EIF dažādiem pakalpojumiem, ir 180 miljonu eiro, kas var likties priekš kopējās tautsaimniecības varbūt ne pārāk liels skaitlis, bet ja ņem vērā, ka Altum aktīvais portfels ir 400 miljoni, tas ir pietiekami liels skaitlis. Bet runājot par šo te pirmo variantu, par uzņēmējiem, ir Latvijā tādi uzņēmēji, kas būtu gatavi un kas var arī pietiekami kvalitīvi izveidot šos projektus? Nu, šīs te nosauktais arī Ķekavas apaceļa projekts ir pilnīgi pareizs, ko es identificēšu, viņš ir ticis arī vis tālāk. Arī jau izskanējis. Bet tas ir viens tikai. Tas ir viens, arī otrs, ko jūs minējāt, arī šis tas Skanses konferenču centrs ir otrs, ko mēs arī esam dzirdējuši. Ir vēl trīs projekti, kurus es zinu, kur ir tikušies ar EIB pārstāvjiem, tajā skaitā semināros, ko tieši rīkojas Altum mūsu telpās. Mēs savadam kopā šos cilvēkus, tā tālāk ir viņu pašu ziņā, kā viņi pārliecina EIB pārstāvus. Ir cerības, ka šis darbs vainagosies ar panākumiem tuvāko gadu laikā, bet jāsaka, jā, ka tās ekspektācijas uz viegli iegūt naudu ir mazliet kritušās, apzinoties, ka tur jābūt ir reālam biznesa projektam. Un ka tā būs arī jāatdod, kā jūs sakat. Viennozīmīgi bet, tā būs vēl ir noteikti jājaut arī par Eiropas fondiem. Ir skaidrs, ka šobrīd ir izstrādāta apmēram 50% tikai no ministru kabineta noteikumiem, kas nepieciešami, lai šos fondus apgūtu. Vai tas neliecina tomēr par to, ka mēs neesam gatavi paņemt pat naudu, kura nebūs jādod? Es varu runāt tikai par Altumu. Mēs esam gatavi paņemt šo te naudu, un kā jūs zinat, varbūt arī runājot par Eiropas fondiem, ir apstiprināts tāds fondu arī nolikums, kurš parāds, ka 126 miljoni tiks iepludināt tautsaimniecībā, divas trešdaļas no tā būs riska kapitālā, ir apstiprināta arī noteikumi. Šonadēļ esam apstiprinājuši iepirkumu komisiju. Izskatās, ka piemēram šajā daļā jau 3. ceturksnī būsim gatavi uzsākt iepirkumu, lai palaistu pirmo no šiem riska kapitāla fondu veidiem, akcelerācijas fonds 3x5 miljoni. Un tad arī sekojuši visus nākamos plānošanas periodā līdz 20. gadam. Bet cik atbildīgi no valsts puses ir tas, ka notiek šī kavēšanās ar nepieciešamo noteikumu pieņemšanu? Nu, protams, ir, ja mēs kaut kur arī jūtam, ka kaut kur kavējamies, vienkārši ir jāpalīdz. Mēs bieži arī neskatāmies, ko kurš dara, vai tā ir ministrija, vai Altums, vai kāds cits. Nu, kopā ir jāstrādā pie šīs te jomas, jo, protams, Eiropas Savienības šos te fonds ir nepieciešams apgūt pēc iespējas lielākā apmērā. Jo nav arī zināms, kas notiks nākamajā plānošanas periodā, vai šī nauda būs pieejama tieši tādā pašā apmērā. Šodien tātad gada tirgus, kurā jūs jaunajiem un topošajiem uzņēmējiem stāstīsiet par tiem atbalsta pasākumiem, kas ir pieejami no valsts un pašvaldībām, lai uzsāktu biznesu, lai attīstītu biznesu, bet kopumā runājot par biznesu un investīciju vidi Latvijā, cik viegli vispār ir uzsākt uzņēmēju darbību jauniem censoņiem, nu, bez, piemēram, šiem atbalsta mehānismiem. Kāda ir tā vide Latvijā, kā jūs to raksturotu? Nu, ja mēs skatāmies, katru gadu jau tiek dibināti 11 tūkstoši uzņēmumu. Galvenais jau ir tā kvalitāte, kas notiek tālāk. Šis pasākums ir mērķēts tieši tādēļ, lai pēc iespējas vienkāršotiem veidiem mēs pasāstītu uzņēmējiem, ka ir dažādi veidi, kā viņus var atbalstīt. Ne tikai tipiskie banku aizdevumi, bet arī Altum piedāvātā nauda. Mums ir partneri,
arī sadarbības partneri un cenšamies strādāt komandā gan ar ministrijām, gan ar citām institūcijām. Būs vairāk stendi, kur būs piemēram LIA, citas institūcijas, kas stāstīs par saviem pakalpojumiem. Un galvenais arī uzņēmēji, kur no savas pieredzes, kuri pirms gada, pirms diviem bijušajā nulles punktā, un viņi parādīs, cik tas īstenībā ir vienkārši un atbildot uz to jūsu jautājumu, ja vien ir labs biznesa plāns, ja cilvēks ir uzņēmīgs, es teiktu tā, ka vismaz no mūsu institūcijas puses skatoties, nauda šobrīd ir pietiekamā apmērā, lai atbalstīt projektu sākot no ļoti agrīnas stadijas jau līdz brīdim, kad tu esi jau tāds gatavs arī eksportēt. Nu, skaidrs, ka tur arī mēs iepazināmies ar aprakstu par šī pasākumu. Tur tie pasākumi ir ārkārtīgi dažādi, kā var saņemt palīdzību un ar to arī iepazīstināsiet jaunos uzņēmējus. Bet kopumā, cik lielā mērā, piemēram, to darīt, attīstīt savu biznesu traucē ēnu ekonomika, kas Latvijā ir vairāk nekā 20%, krietni lielāk nekā Lietuvā un Igaunijā. Nu, mēs darām tā, ka to, ko mēs darām, mums ir arī tās programmas, kuras jūs arī minējāt tieši iesācējiem, un mēs skatāmies ļoti rūpīgi, lai šis cilvēks, kurš nāk un grib iegūt naudu, ka viņš tiešām samaksā visus nodokļus. Protams, mēs nevaram atbildēt par katru cilvēku, ko viņš tālāk izdarīs, bet tik ilgi, kamēr viņš ir mūsu klients, mēs skatāmies ļoti skrupulozi, lai viņš maksātu pilnīgi visus nodokļus. Cik bieži ir tā, ka jaunais uzņēmējs bankrotē, tāpēc, ka viņš nevar piedāvāt pakalpojumu par konkurētspējīgu cenu, jo konkurenti maksā algas aploksnes, piemēram? Nu, šādu statistiku mēs varbūt nevedam, mēs neesam valsts ieņēmumu dienestā, bet nu, pēc pieredzes mēs redzam, ka ir šādi gadījumi, bet es neteiktu, ka te liels īpatsvars.